Re, viss ēters ir te! Filma Mātes piens, kas tapusi pēc Noras Ikstenas romāna, tūlīt jau būs sasniegusi Latvijas skatītājus. Tā būs skatāma visos kinoekrānos un arī kino izrādīšanas vietās un arī kultūra izglītības programmā Latvijas skolas soma. Filmas pamatā ir populārs Noras Ikstenas romāns, kas tulkots 20 valodās un uzrunājis daudz visā pasaulē. Arī režisori Ināra Kolmane. Viņa un filmas mūzikas komponists Raimonds Tigvals šorīt ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Labrīt. Prieks jūs satikt priekšvakarā, priekšdienā pirms filmas pirmizrādes. Ināra, jūs esat viena no tām, ko uzrunāja, vai kā mēs sakam, latviski aizķēra. Bata grāmata, Mātes piens. Šie motīvi, vai tas bija personiskāk, tā asāk nekā citi lasītie darbi, ka tiešām uzreiz bildēs jums raisījās tā filmas? Nu, precīzi uzminējāt, jau pusē grāmatā es jau viņu redzēju bildēs, un es redzēju uz ekrāna gan visu šo sadzīvisko padomu fonu, un visvairāk man aizķēra galveno varoņu līnijas, mātes, meitas attiecības, un ļoti agri man bija skaidrs, ka es gribu veidot šo filmu. Bet tur jābūt tādai rezonansai ar jūsu pieredzi, laika izjūtu, to, ko attiecīgi rakstniece bija rakstījusi, vai nu, tas ir tāds īpaši valodas vizuālisms, kas jums ļāva uztvert arī nu, to tā, filmu? Tā valoda tas ir lielākais izaicinājums, jo Norā ir ļoti skaista valoda, bet filmā ir pamatā ir dialogu, līdz ar to mēs ļoti strādājam pie atmosfēras. Šita valodiskā viela, kas mums ietekmēja, viņa izpaužās atmosfērā un lokācijās, kur mēs filmējam. Jo filmas mākslinieks ļoti pie tā piestrādāja, lai viss būtu atbilstoši tam laikam, bet tāpat laikā, lai viss ir vienā tonalitātē, lai ir arī šis mākslinieciskais līmenis. Raimond, mūzika kino ir puse, vai šī te kino, es gribētu teikt, jo skaidrs, ka noskaņa, atmosfēra, tieši skaņas to uzbura ārkārtīgi lielā mērā. Kā jums veidojās šis te melodijas, kas vīst cauri filmai, vai tie bija vārdi, kas izlasīti, vai vizuālie tēli? Jā. Nu, man līdzīgi kā Inārai, pirmais, kad es izlasīju Noras grāmatu, es uzreiz zvanīju Norai, es teicu, ka es redzu, ka tas ir kino darbs. Un pagāja kaut kāds laiks, un es dzirdu, ka Ināra jau strādā pie filmas. Un tā sanāca, ka Ināra arī man uzaicināja rakstīt mūziku filmai. Un tad, kad Ināra man piezvanīja, es tanī sekundē jau sapratu, kāds būs tas mūziķa sastāvs. Un es izvēlējos Stīga orķestri un klavieres, un tas mans, ja tā var teikt, tas pienesums filmai, kas veidoja to atmosfēru. Nu, es personīgi pazīstu Noru, un es ļoti daudz skatījos pirmkārt melno materiālu, kas jau bija uzfilmēts, un es tieši braucot šurpu domāju, kas bija mans tas impulss, un patiesībā tā es ļoti daudz domāju par pašu Noru un par tiem brīžiem, kad es esmu bijis kopā ar Noru, un mums ir bijuši ļoti skaisti kopā būšanas brīži un kopīgi izdarīt darbi. Tā kā tas no manas puses ir arī no visas sirds veltījums arī Norai pašai personīgi. Cik daudz šajā radošajā procesā un arī šajā noskaņā, ko nes mūzika, paspilktināja vai piemeta klāt, droši vien abiem varētu būt jums jautājums, pret Ukrainu aizsākties karš šajā gadā? Jo mūzikas tapšana laikam tieši ar to? Jā, tieši tanī dienā, ka es apsēdos un sāku rakstīt mūziku, tieši tanī dienā notika Krievijas iebrukums Ukrainā. Un protams, arī filmas pirmie kadri ir Krievu karavīri iebrukums Latviju sētā. Un, protams, ka tas atstāja kaut kādu nospiedumu uz manu darbu, jā, pilnīgi noteikti. Ja, Ināra, jūs jau minējāt, Nora Ikstena raksta ārkārtīgi skaistā valodā, bet filmu veidot dialogu, līdz ar ko šo jūs valodu, jūs pārnesāt vizuālajos kadros uzbrot šo noskaņu, bet ļoti garš, ilgs laika posms filmā ir attēlots no 40. Līdz pat atmodai. Cik vispār viegli ir atrast vai sarežģīt, cik liels izaicinājums ir veidot šo vizuālo vidi atbilstošu katram laikam? Un tas arī ir izaicinājums, un praktiski viss filma ir tapis no nulles, vai tukšos dzīvokļos pielāgojot viņus kā paviljonus, tika atrastas veco laiku tapetes, padomu mēbeles, ja cilvēki izrādās labā neiedomājumas lietas, jo likās, ka tieši no tām padomju relikvijām cilvēki ātrāk grib tikt vaļā, bet nē, mēs atradām gan mēbeles, gan rekvizītus, gan skolas formas.
to gadu, 80. Gadu skolu formas atradās. Pats tapšanas process, tās aizkulises, jūs stāstāt par artefaktiem, par rekvizītiem, bet process vai es saprotu, ka divu gadu filmas filmēšanas laiks, tas arī pārklājās ar Covid noteiktajiem limitējumiem, ierobežojumiem un to, ko drīkstēja vai nedrīkstēja noteikti arī darīt. Nu, mums tas Covid laiks, ja tā drīkst izteikties, nāca drusku par labu, jo teātri bija cietu, mēs varējām ļoti brīvi dabūt aktierus. Savādāk ir ļoti grūti saplānot, ja tā ņem. Un, protams, bija savas sarežģītības, strādāšana maskās un tā, bet mums parasti režisoram ir grūti, ja ir jāpārtrauc un jāturpina nākamajā gadā. Mums tas nāca arī par labu, jo mūsu otra galvenā varona Rūta Kromberga, kas atveido Noru, filmā. Viņai bija jāpieaug filmas laikā. Mēs varējām filmēt ar gada nobīdi un tiešām meitene bija paaugusies. Starp citu, tā pieaugšana vēl arī galvenās varonas saistībā tur ir vairāki posmi, tur pieaugušais bērns un tur tādiem lēcieniem tas notiek, nevis pakāpeniskajā pieaugšanā. Tur arī aktieru izvēlē un atlasē tāda, nu, zināms smalkums. Nu, es teikšu, ka galveno lomu tēlo četras aktrises. Pirmkārt Zīdainīte, jā. Otrkārt Astra Pioniere, trešā Astra jaunībā Elīna Vaska Botere un māte jau Briedumā, tātad Astra Maija Doveika. Ja Raimond, jūs filmu, saprat, esat pilnībā jau redzējis, taču, ne? Kādas reizes simts. Brīnišķīgi. Kā parastam skatītājiem, kāds iespējas palikt? Ar ko tā simtā no pirmās atšķīrās? Varbūt arī tāds vēl papildi jautājumi. Jā, nu pēdējo reizi mēs skatījāmies, un tad man bija drusiņ jau tāds periods, kad es nebiju skatījies filmu, un tas bija pirms nedēļas preses seansā. Un tad es varēju noskatīties to filmu ar jau orķestri ierakstīto. Mēs mūziku ierakstījām ar Sinfonetta Rīga mūziķiem un Reins Zariņš pie klavierēm un Normuņš Šnē diriģēja. Un tad es pirmo reizi varēju noskatīties filmu ar to ierakstīto mūziku un man ļoti labu pēcgaršu bija. Mēs noteikti novēlam pilnas skatītāju zāles un gaidam ar nepacietību. Jā, un iespējams, varbūt ar skatu Kristapu, kā jau Bille to ir pierādījusi, tomēr arī vēsturiski motīvi. Es pieļauju, ka ambīcijas varbūt arī varētu būt no šī projekta. Kā jūs teikt, Ināra? Cerēsim, noteikti piedalīsimies arī Kristapā. Nolīdz tādu laiciņš. Rīt pirmizrāde. Paldies, ka radāties. Paldies. Ināra Kolmane un Raimonds Tiguls pārstāvot jauno filmu Mātes piens, kas tātad ar 2. februāri nonāk uz lielajiem ekrāniem un dodas pie skatītājiem.